Jau piekto gadu pēc kārtas Latviešu kultūras centrs rīko muzikālo augustu. Šajā skanīgajā projektā ik gadu piedalās liels dalībnieku skaits. Šogad tas tiks atklāts 2. Augustā 2018. Daugavpils Mārtiņa Lutera katedrālē ar speciāli veidotu kamermūzikas koncertu, ko sniegs divas izcilas latviešu mūziķes – Aija Rēķe un Ilona Kudiņa. Mārtiņa Lutera katedrālē būs ļoti burvīgs kamermūzikas koncerts violas un flautas izpildījumā. Pie mums viesosies ar speciālu programmu tieši šim pasākumam veltītu Ilona Kudiņa, flautiste, pazīstama daugavpiliete, kura šeit dzīvojusi, mācījusies un tagad pārsvarā dzīvo ASV valstīs, jā, Bostonā. Un Aija Rēķe kopā tātad duetā ar violi. Viņi mums sniegs šo programmu. Aijas Rēķes un Ilonas Kudiņas duets reprezentē mākslinieču identitāti un galveno ideju popularizēt flautai un violē rakstītu latviešu kamermūziku pasaulē. Jums skanēs Jāņa Kalniņa, Imanta Zemzara, Helmera Pavasara un citu komponistu skaņdarbi. Savukārt ceturtdien, 3. augustā, daugavpiliešus priecēs vēl divi koncerti. Abi notiks Andrija Pumpura skvērā. Mums ir paredzēti divi koncerti. Vienu no tiem sniegs jazz kvintets Mono. Tas ir burvīgs kolektīvs no Lietuvas, kuru vienkārši ir jādzird, ir jāatnāk noteikti. Un šī kolektīva sastāvā arī ir ļoti burvīga soliste. Lietuva, var teikt droši, Lietuvas džeza pērli, tā ir Laura Budreckīte. Un, protams, ka ir jāatnāk un jāpaklausās 18.00. Savukārt otrs koncerts, nu, tur laikam īpaši nav ko skaidrot, tas ir Roberto Meloni, kurš izpildīs pazīstamas populāras itāļu melodijas. Roberto Meloni koncerts sāksies 19.30. Šīs nedēļas koncertos ieeja būs bezmaksas. Ar visu muzikālu augusta koncertu programmu jūs variet iepazīties Daugavpils pilsētas pašvaldības mājas lapā. Daugavpils.lv